Esiet sveicināti, dāmas un kungi, esiet sveicināti visi, kas ir pieslēgušies tiešraidei šai knabdoma maiņai. Šodien mēs mēģināsim izvērtēt, vai pastāv saistības starp negodprātību privātajā dzīvē un pielaidīgumu pret korupciju valstī, kopīgi meklējot atbildi uz tādu gana provokatīvu jautājumu, un es domāju, ka jūs arī piekritīsiet, ka izklausās ļoti intriģējoši, krāpšana attiecībās un korupcija sabiedrībā. Sakritība vai loģisks turpinājums. Lai to visu kopā noskaidrotu, mēs esam uzaicinājuši plašu un daudzpusīgu viedokļu pārstāvjus, kas varēs izteikties šajā domnīcā un piedalīties kā dažādu jomu eksperti, kuri pārstāv dažādas ekonomiskās un sociālās jomas jeb sektorus, tāpēc ļaujiet iepazīstināt jūs ar šīs domapmaiņas dalībniekiem. Kristīna Baloda, klīniskā psiholoģe. Labdien! Tad ir arī pie mums ciemos Valds Kalniņš, providus pārstāvis. Labdien! Labdien! Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras padomes prezidents Aigars Rostovskis. Labdien! Un Latvijas darba devēju konfederācijas prezidents Andris Bite. Labdien! Tālāk jau mēs ejam gandrīz kā pie nama mātes un ļaujiet jūs iepazīstināt ar korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja pārstāvi Intu Noli. Nu, un man pa kreisi, tā kā tīri simboliski, iešanai pa kreisi, sarunai, kas arī uz šo te vedina, sabiedrības pārstāvis Jānis Bērziņš. Jā, labdien. Gatavs izteikties par visiem jautājumiem un par visu ir viedoklis, ja par kaut ko nav, tad par to divi tik skaļāks, kā jau mums sabiedrībā arī bieži vien ir pieņemts. Sabiedrība nekad neklusē. Tieši tā, sabiedrība neklusē. Mēs ceram, ka jūs arī neklusēsiet un katram no jums tiešraides dalībniekam ir iespēja piedalīties šajā sarunā, domnīcā, gan klātienē, gan arī tiešraidē, balsojot par domapmaiņas jautājumiem, izmantojot tiešsaistes platformu Slido. Lai tai piekļūtu, jūs šobrīd savos ekrānos redzat QR kodu, ko noskanējot, jūs varat šajā platformā pieslēgties. Ja ne, attiecīgi varat izmantot arī redzamo piekļuves kodu, lai to ievadītu un piedalītos un atbildētu uz būtiskiem jautājumiem, kas mums arī ļaus saprast to kopējo noskaņojumu katrā no tiem. Kāds tad ir ne tikai runājot šeit un diskutējot par konkrēto jautājumu, bet arī vienkārši ielūkojoties tajās atbildēs, ko būsiet snieguši jūs. Bet nu ķersimies pie lietas un parunāsim par pirmo to pamata uzstādījumu, par to, vai pastāv kopsakarības starp krāpšanu attiecībās un toleranci pret korupciju valstī. Un Inte, jums es gribētu jautāt, kā tad knap vispār nonāca pie idejas, ka šie jautājumi savā starpā vispār būtu salīdzināmi un skatāmi? Tā ideja radās būtībā diskusijas rezultātā. Šis pasākums notiek kā knab sociālās kampaņas par ziņošanas nepieciešamību iesildošais pasākums. Un mēs ar kampaņas organizētāju Mediju tilts diskutējām par to, ko mēs varētu šajā iesildošajā pasākumā, par ko mēs varētu parunāt, kādus varbūt jautājumus parisināt, par ko aicināt domāt. Tas, ka korupcija ir slikti, to zina ik viens. Tas ir nu, tā kā bērniem ABC. Un paskatot, ko ir zinātnieki pētījuši saistībā ar korupciju, ar sabiedrības toleranci vai netoleranci pret korupciju, mēs izlēmām, ka varbūt ir vērts paskatīties uz korupciju sabiedrībā caur šo te privātās dzīves prizmu. Mēs atradām būtībā trīs pētījumus, arī mums pašiem bija pārsteigums, kad zinātnieki šo tēmu ir pētījuši. Un viens pētījums, par ko mēs šodien varētu tiksim, ņemt vērā, varbūt diskutējot arī šīta pētījuma secinājumus, ir 2017. Gadā Ungārijas apvienotās karalistes un Francijas zinātnieku kopīgs pētījums par to, vai krāpšanās skolā, krāpšanās eksāmenos, kaut kādā veidā korelē ar korupcijas līmeni valstī. Pētnieki pētīja, salīdzināja, vērtēja datus no 40 valstīm un konstatēja, ka patiešām pastāv korelācijas starp krāpšanos eksāmenos un korupcijas uztveres indeksu valstī. Otrs pētījums, kas mums likās interesants un tāds varbūt vairāk arī izpētes vērts,
ir 2019. Gada pētījums par to, kā iespējams koruptīvas darbības sabiedrības uztverē lēmumu pieņēmēju vidū ietekmē sabiedrības uzvedību kopumā, sabiedrības uzvedības ētiskuma līmeni un iedzīvotāju pašu iesaistīšanos dažādās nu, tādās sliktās darbībās, krāpnieciskās darbībās, neētiskās darbībās. Un trešais pētījums ir Somijas un ASV zinātnieku 2021. Gada pētījums par to, kā politikas nenoteiktība, kā dažādi sociāli-ekonomiskie šķēršļi liek reaģēt uzņēmējiem. Un šajā pētījumā zinātnieki konstatēja, ka politikas nenoteiktība ļoti ietekmē uzņēmumu morālo uzvedību un šo te saucamo riteņu eļošanu, tātad savu interesu realizēšanu uzņēmēji saskatā kukuļošanā vai krāpjoties ar nodokļiem. Tātad, ja mēs skatāmies no zinātniskajiem pētījumiem, no šī aspekta, tad pastāv zināma korelācija starp dažādu uzvedību, uzvedības modeļiem sabiedrībā un korupciju valstī. Mm-hmm. Tas varētu būt tā kā divi virzienos, tā kā, piemēram, ai, es varu krāpt savu vīru, jo tāpat valsts man čakarē, un savukārt, ja es tik pielaidīgi pret to, tad ir skaidrs, ka valstī arī man čakarēs. Ja tu asociē savu vīru ar valsti, tad kāpēc nu, ne? Vai kaut kāda ģimene, jau kaut kāda maz valsts ir. Kristīna, kā tu lūkojies uz to, šo jautājumu? Teiksim, vai tur ir kaut kāda saistība arī starp dzimumiem un dažādu sociālo slāņu pārstāvjiem, ja mēs skatāmies tādu risku kā vienu no korupcijas veicinātājiem? Vēlmi riskēt. Tas vispār bija tāds diezgan amizants, tas par to, ja valstī notiek korupcija, tad es varu krāpt savu vīru. Es vēl neesmu 20 gadu prakses, laikā nereiz dzirdējis argumentu, ka varētu savilkt tā kā kopā. Bet, protams, kad šīs likuma sakarības tur ir, es tomēr vairāk droši vien runāšu par to, ka viss sākās no indivīda. Un reizēm arī no tā, cik indivīds ir apzināts vispār tajā, kā viņš ir veidojies, kā lojāla vai lojalitāti izaicinoša personība. Un ja mēs kaut vai domājam katrs pats par sevi, jo es neredzu te nevienu jaunāku pa 20 gadiem, līdz ar to visiem varētu būt trāpījis, kā mūsu vecāki ir veidojuši uzticības pilnas un drošas attiecības ar mums, tad ļoti bieži viņas ir bijušas balstītas uz nosacījumiem. Ja tu būsi laba, tev būs piederības sajūta, ja tu nebūsi laba, tad es tevi atgrūdīšu un atstumšu. Un ir jāsaprot, ka šo paternu iemācoties, tas ir tā kā neatgriezeniski uz visu dzīvi. Mēs pārējām pilnīgi citā domāšanas formātā. Man būs bail nebūt labai, tāpēc es kaut ko nedarīšu vai es kaut ko darīšu, es visticamāk to slēpšu vai par to melošu. Un tas ir, mēs pirms tam ļoti jautri uzjautrinājāmies par to, cik atklāti mēs katrs pats varētu būt par to, kur mēs esam bijuši. Gan piedzīvojuši korupciju sevī, gan arī to lojalitātes pārkāpšanu. Tad diezgan ātri mēs vienojāmies un sapratām, ka jāsaprot noilgumu, jāsaprot, cik mēs droši par to varam runāt. Un tas ir tas pirmais un būtiskākais, ko ir jāsaprot par to iemācīto uzvedību. Ja tā ir soda un atraidīšanas pedagoģija, tad mēs nevaram gaidīt nekādu lojalitāti kā prasmi, ko mēs iemācāmies dzīves garumā. Arī strādājot, piemēram, šajā te terapijā ar gan individiem, gan pāriem, kuri ir saskārušies, gan ar savu lojalitāti, paši sev, saviem partneriem, savai ģimenes institūcijai, gan arī savai valstī vai savai, reizēm es teiktu, tādai nacionālajai piederībai, tad es nereiz neesmu dzirdējusi, nu, kad es tā no rīta cēlos ar to plānu, pastījos šo brīnišķīgo cilvēku, kā es varētu viņam tā foršāk ieriept. Nu, tur parasti ir, jā, pat es pieķeru sevi, ka es tiešām gribētu kaut kādā mērā nodarīt pāri, tad tā vairāk jau nākā aizsardzība, kur kaut kādā mērā es esmu izgrūsta tik ļoti ārā no drošības sajūtas,
kad man ir reālas bailes, kad ja es atvēršos vai atklāšos, tad mani noraidīs vēl vienreiz. Un tā solīti pa solītiem mēs jau apaugam. Būtībā, ja mēs paskatāmies to korupcijas pēctecību, kā viņa dzimst, viņa no sākuma dzimst, es nejūtu piederības sajūtu. Mm-hmm. Es ir kaut kāda iemesla dēļ pārāvusies piederības sajūtu, vienalga vai ar partneri, vai ar valsti, vai ar savu nacionalitāti, vai ar darba vietu, kur es strādāju. Man nav, es mēģinu iederēties, bet es nejūtu dabisku piederības sajūtu. Tad ir tas nākošais, nu, kas ir ļoti, ļoti būtisks, nu, tāds arguments, ar ko tās attiecības reizēm mēs attīstām visas dzīves garumā. Kas būs tā cena par atklātību? Mm-hmm. Un lielākoties mūs virza vai nu bailes, vai nu mežonīgi iekārpa. Jā, bet visi tad drīzāk jāsaprot, ka tie cēloņi korupcijai varētu saistīt vairāk būt ar individuālajiem tiem kaut kādām ietekmēm nekā ar sociālo vai politisko sfēru, kas mūs ietekmē. Nu, ja mēs tādā pašā ģimenē augtu citā valstī vai citos politiskajos apstākļos, tas mūs skarta tāpat. Es runāju pāri, bet režīmi ir ļoti dažādi, politiskās mm-hmm. sistēmas ir ļoti dažādas. Un mēs, kā valsts, kur ir gājusi cauri ļoti spilgtiem pretstatiem no kolektīvismu uz individuālismu, es teiktu, mēs vispār mācamies pievērst uzmanību tam, ko nozīmē individuālā atbildība. Mēs nevaram no sevis gaidīt kaut kādu tik arogantu un tādu nu, uzpūstu priekšstatu par sevi. Mums nav bijis laika caur dzimtu izaugt. Mana vecmāmiņa tika izsūtīta dēļ tā, ka viņiem pārāk daudz kaut kas bija, vai viņi pārāk atļāvās kaut ko būt. Kā dēļ, lai es ietu sabiedrībā un teiktu visu, ko es domāju, mm-hmm. kā es domāju, paļautos, kad pēc kaut kāda laika man tas nemaksās ar kaut ko, kur man baidzēs baigi nožēlot, cik es atļāvos būt atklāts šajā mm-hmm. valstī. Jo projām man viens tāds labs piemērs no personiskās pieredzes, par tām personiskajām pieredzēm runājot, kā padomu laiku bērnam. Kur es esmu braukusi kaut kur tur ar tramvaju, to savu biļeti kaut kur iebāzusi, pazaudējusi, ne tādēļ, ka viņa man nav bijusi. Un kā es tiku publiski apkaunota, izraidīta, un tur vēl, es nezinu, scēnas galā, kur aizbraucot uz Šveici, iekāpjot vilcienā un saprotot, ka man ir pazudusi biļete, man liekas, viss pasaules kultūras šoks par mani nāk. Es redzu to kontrolieru, viņš man pienāk pirmais, ko viņš man jautā. Es redzu, ka jūs esat satraukusies, vai jums palīdzēt saprast, kā nopirkt biļeti, vai jūs kaut ko nevarat atrast. Mums nav vēl attīstījusies atbalsta funkcija tādā līmenī ne ģimenēs, ne arī sabiedrībā, lai mēs justos te droši un varētu gaidīt tādu privilēģiju kā atklātību un atvērtību un saprast, ka tas ir mācību process. No, tas lojotā. Ir ļoti interesants sākuma punkts, no kura mēs varētu arī augt šajā diskusijā un iet uz to un saprast, vai tiešām tā ir un vai tiešām mēs pagaidām nevaram cerēt ne uz ko. Kalniņkungs, varbūt jums ir kādi komentāri šajā sakarā? Es domāju, ka tā tēma, kas saistās ar režīmu maiņām un tādām lietām, arī ir īstenībā skar tādu klasisku pētījumos aplūkotu tēmu kultūras sabiedrībā, kur dažkārt cilvēki tic tikai tādām attiecībām, kuras ir balstītas uz kaut kādu personisku saikni, un netic attiecībām, kuras ir balstītas uz noteikumiem, uz likumiem, uz līgumiem un tam līdzīgām lietām. Nu, tas tā kā kādreiz varbūt, kāda man bijusi pieredze, jūs aiziet pie ārsta, un tas ārsts saprot, ka jūs būtu jāizsūta vēl uz kaut kādu citu medicīnas institūciju, un ārsts domā nevis par to, kur varbūt ir kaut kāds tur labāks pakalpojums un tā tālāk, bet ārsts domā, tur es pazīstu tur tādu kolēģi, un tur es pazīstu kādu citu kolēģi, bet tajā trešajā tur slimnīcā, tur gan es nevienu nepazīstu. Nu, respektīvi, jāsūta pie kaut kāda cilvēka, ko tas ārsts pazīst, jo uz personisko šo te saikni balstās uzticība. Atur tādas abstraktas lietas kā noteikumi, likumi un tur pakalpojumu institūcijas, tas ir kaut kas, kas jāuzlūko ar zināmām aizdomām un neusticību, tas viss var ātri mainīties un tā tālāk. Un šajā kontekstā gan var rasties tās situācijas, ka cilvēks tās personiskās attiecības vērtē pietiekam augstu savu kaimiņu, kolēģi, sievu, vīru, nekrāptu gan, bet, kad ir runa par attiecībām ar abstraktām institūcijām, nu, tad tur, ja ir izdevīgi kaut ko noblēdīt, tad tas nekas tik šausmīgs nav. Kungi, varbūt jūs par šo dubultmorālu varat ko piebilst? Sākšu te rindiņā.
Nē, nu, es bez pētījumiem, es lielā mērā domāju, vismaz tāds ar to savu prizmu, es tajā stabiņa apakšējā pusē, es uzskatu, kad tas nav obligāts nosacījums, ka pastāv, kā saka, tieši kopsakarība, jo varbūt absolūti ciešas attiecības un kā saka, tāds ģimenes tandēms un kur vairāk, bet dēļ faktiski tā, ka valsts politikas atvainojos ir stulba, ja, un neadekvāta, un vienkārši, lai izdzīvotu, tam individam ir kaut kādā veidā nu, jākrāpjās. Ja, un faktiski nu, viņš patiesībā pat otrādi, lai pasargātu savu ģimeni, viņš to ir spiesa darīt. Un tas ir stāsts arī nu, pa mums kā par sabiedrību, un loģiski, kad es, nu, kā saka, līdzīgi kā ar Andris, mēs biznesu sākām un tikko sabruka padomju savienību un visi tie 90. Un tam līdzīgi tur ir otrādi. Nu, valsts bieži vien, un diemžēl arī šobrīd, rīkojās brīžiem kā reketieris, un tas nekur nav pazūdis, protams, mazākā mērā, un arī tās institūcijas rīkojās, nu, nevis lai palīdzētu, bet lai bremzētu, un tad faktiski tiem aktīvajiem cilvēkiem bieži vien viņus tā kā piespiež, viņam tās izvēles ir ļoti šauras. Vai nu tev ir jāizdzīvo kā individam, kā ģimenei, kā uzņēmam, vai tev ir kaut kādā veidā nu, jārisina jautājumi. Jā, jo atšķirībā varbūt no, nav jau manā skatījumā labi vai slikti cilvēki, vienkārši katram tā daba iedevusi kaut kādus savus talantus, un uzņēmēji ir nu, kā saka, tādi cilvēki, kas risina jautājumus. Tad vienkārši nu, kā saka, no punkta A jānokrist punktam B. Normālā sabiedrībā ir iezīmēta, kā saka, likumiski un saprotama, kā saka, šis te ceļš, bet jā, šī te, nu, pārvaldība faktiski šo ceļu ir aiznaglojusi, aizdambējusi, tur salikuši visādus tādus, tu uzņēmēji to jautājumu risina vienā vai otrā veidā, jā. Tas savā ziņā neveido tādu pielaidību, tā kā kaut kādos jautājumos, nu, individuāli grēciņi, tur, piemēram, nu, skaidrs, ka viņš krāpj savu sievu, nu, pasties, kāda viņa izplūdusi pēc vidusskolas, tur nevar nekrāpt. Un tāpat tās arī, nu, protams, ka viņš krāpjās savā uzņēmumā, nu, kādi viņam citi varianti. Bet es vienkārši saku, varbūt ļoti pilnīgi dažādas kombinācijas var krāpt sievu un vīru un būt absolūti, kā saka, nekorumpēts, un varbūt otrādi absolūti korumpēts, un ģimenē varbūt, kā saka... Jā, bet attiecības par to sabiedrības pielaidību par to, cik mēs ļoti sekojam līdzi kaut kādiem notikumiem kādās ģimenēs, ar tās pašas dzeltenās preses varbūt palīdzību, un sekojam līdzi un sakam, nu, ot, kā viņi maina tos partners. Katru otrdienu mēs nopērkam divas avīzītes, jā. Un priecāmies par to, bet man ļoti patika kolēģi remarka par to, kad ir tās personiskās attiecības un attiecības ar grūti identificējumu subjektu. Man liekas, vietā ir teiciens nothing personal, just business. Nekā personīgi tikai biznes. Nekā personīgi tikai biznes. Kamēr tas ir personīgi, tikmēr attieksme ir cita. Mm-hmm. Kamēr mēs runājam par to, kā risināt jautājumus, mēs risinām jautājumus savā iespējamā izdevīgākā veidā. Pēc iespējas ātrāk un efektīvāk, jo savādāk biznesa nevar dzīvot, vai ātri un efektīvi, vai ne? Nu, mēs par to, vai individuālās intereses un morālie principi ir pretrunā, tūdaļ parunāsim, pirms tam noslēdzot šo te tēmu, principā paskatoties, ko mūsu tiešraidze skatītāji domā tajā, vai pastāv kopsakarīgi starp krāpšanu attiecībās un toleranci pret korupciju valstī, nu lielākā daļa uzskata, ka jā. Ka tomēr tur kaut kāda kopsakarība ir. Mēs jums piedāvāsim vēl jautājumus, kuros iesaistīties, jo jūsu viedokli uzzināt arī ir ļoti interesanti. Un pāriesim pie nākamā jautājuma, tātad par tām individuālajām interesēm un morālajiem principiem. Nu, mēs, kā rīkoties? Ja mēs pieņemam, ka situācija ir tāda, kā rīkoties, ja tiek pieprasīts kukulis, bet darījuma noslēgt prasa paša privātās vai biznesa intereses? Ja drīkst šo jautājumu nokomentēt, es domāju, ka ļoti daudz arī šādā lēmumā ietekmē tas, kādā kolektīvā vai tajā vidē mēs dzīvojam. Ja, jo es domāju, ka ļoti daudz arī attiecībās par korupciju un sabiedrības uztveri un pieņemšanu vai nepieņemšanu, tur ir vairāk faktori. Ja, viens ir te, no kurienes mēs esam nākuši un kā izcēlušies, kādā sistēmā dzīvojuši. Vismaz tie, kas vēl padomju laikus redzēja no absolūtiem meliem un visu laiku štelēšanās uz kaut ko, teiksim, baltāk, tīrāk, ar katru gadu labāk, jā, lēnām. Otra lieta ir, ja tu dzīvo sabiedrībā, nu, biznesa vidē, sauksim, ja, teiksim, kurā lielais vairums šīs lietas nepieņem, tad arī tava domāšana daudz vairāk mainās nekā moralizējot par šīm lietām. Ja, teiksim, kāds tev stāsta, ka tas nav labi vai slikti. Kolektīvs ietekmē ļoti.
spēcīgi, ja teiksim to jautājumu. Un šeit droši vien viena no problēmām, kas Latvijā, kāpēc tas notiek varbūt lēnāk, nekā būtu nepieciešams, tas ir pārējiem pie citas jautājuma, kāda vispār ir ekonomikas struktūra. Mēs esam valsts, kur joprojām ir orientēta ļoti daudz ekonomiku uz iekšējās tirgus pārdali, cīnīšanos mazā vietā par mazu pīrāgu. Un attiecīgi tas viennozīmīgi noved pie tā, ka tu kādu zini, ar ko tu var runāt, sarunāt, lai savu vietu izsist individuālās savas intereses. Jo vairāk valsts ekonomika strādāt pasaulē, kurā tev nav iespēja, nav gan iespēja, gan arī nav praksi tāda, teiksim, kad tu vari, nezinu, lielveikalu tīklā Vācijā sarunāt korupcijā ceļā kādu darījumu, bet viss ir atkarīgs no tavas spējas prāta, darbības, veiksmes un tam līdzīgām lietām. Jo vairāk strādātu ekonomika tajā sfērā, kur šī gan kultūra, gan iespējas ir daudz mazāks, jo kopumā valstiešu korupcijas līmenis būtu mazāk. Vai jūs varētu Pits kungam piekrist šajā jautājumā? Es nevaru komentēt šos te politiskos un sociāli-ekonomiskos procesus, bet es gribētu teikt, ka viennozīmīgi. Es skatos arī aptaujas rezultātus un arī no kā knaba pārstāve un kā sociāli aktīvas iedzīvotājs, es teiktu, neiesaistīties. Šobrīd ir iespēja, un tad, kad sāks darboties jaunā ziņošanas platforma, šī iespēja būs vēl plašāka, neiesaistīties. Paskatīties uz šo te iespējamību, uz kukuļošanas situāciju ilgtermiņā, neiesaistīties un ziņot. Iegūt laiku, nepateikt ne jā, ne, iegūt laiku un sazināties ar knabu. Nu, pirmkārt jau ir iespēja sazināties un konsultēties par šo situāciju. Un tad mani kolēģi profesionāli tālāk dos padomu, kā rīkoties. Bet jāatcerās, manuprāt, jau vienreiz iedodot kukuli, vienreiz iesaistoties šādās darbībās, tas ir tāds ceļš uz, būtībā ceļš uz nekurieni. Viena darbība var veicināt kādā situācijā nākamo darbību. Un tā jau rodas arī tie kompromāti, un tad liekas, kurā brīdī es varu publiski vispār teikt, ka es esmu pēc būtības pret korupciju. Jā, man var izvilkt no skapja kaut kādu ļoti senu, bet lielāko vai mazāku skeletu. Mm-hmm. Nu, pagaidām tā aina, kas mums pie atbildēm ļoti rožaini iezīmējās. Es gribu bišķiņ to tēmu paplašināt, jo... Redz, nav tas stāsts tikai par tādu kaut kādu kukulu, tas tāds diezgan, tas noteikti pastāv, ja, bet tas ir tā diezgan vienkāršot, ja. Jo manā, es 52 nodzīvojis gadus šīs planētas, man liekas, tas būtiskākais ir attiecības. Attiecības ar cilvēku, attiecības ar valsti, ar sabiedrību, ar institūcijām, un tas jautājums par attiecībām. Un es tagad pa savu piemēru, lai tas nav abstrakti. Es strādāju augstākās izglītības biznesā 30 gadus. Respektīvi, bet es dzīvoju tādā sistēmā, jā, arī tur bija barikādēs, neatkarība, izforši, bet un sanāk tā, ir privātas augstskolas, kur es pārstāvu, un ir publiskas augstskolas. Viss, kā saka, dara vienu un to pašu, bet publiskais sektors, tā ir tāda sabiedriska vienošanās, ja politiska, kad visu budžetu naudu dod tikai valsts augstskolām. Un man tajā sistēmā ir jādzīvo. Mēs visi algojam darbiniekus, maksājam nodokļus, bet to naudu dod tiem. Un tad jautājums, kā es jūtos tajās attiecībās ar šo savu valsti? Ko man darīt ar to? Varbūt kāds ar padomu ieteikt. Jā. Un tie ir fundamentāli jautājumi. Tie nav tādi, kaut ko, es pat nevaru nevienu paties gribēt nokukuļot. Tas ir fundamentāli. Un tad ir jūs tur kaut kā. Un tad, ko man stāstīt tajā brīdī? Bērniem, ģimenei, un tad tas ir pa taisnīgumu. Un te jautājums, ja šis taisnīgums nav, tad ir ļoti grūti. Man ir katru rītu, man savā ziņā ir grūti pamosties ar šo te domu. Tāpēc, ka katru dienu tas spiež. Un katru dienu. Un tad ir jautājums, ko ar to darīt? Man, piemēram, bijušais biznesa partneris, dēļ šī pārdeva. Man tas piegriezās. Un mēs zinām, pēc pētījumiem, absolventi, privāta augstskola absolventi darba tirgu saņem lielāku atalgojumu. Un tas ir fundamentāli. Mm-hmm. Tā. Es varbūt, ja drīkst, es skatos, man spiež acīs tā tabula visu laiku. Un es skatos un redzu, ka 58% varbūt mazāk.
uzskata, ka ir nevainīgi kā Dieva baloži. Un viņi visi ziņos un viss būs kārtībā. Nu, principā mēs redzam tādu fundamentālu fenomenu, kad cilvēkiem patīk izlikties labāki nekā viņi ir. Tas ir piekrīt pilnībā. Un īstenībā man ir tāds, mums bija privāta diskusija birojā, jo, kad es nācu uz šo sarunu, es veicu mazo sabiedrības tādu aptauju starp saviem kolēģiem, darbiniekiem. Un, principā, pa pirmo jautājumu viņi pateica, ka vispār tās divas lietas ir nošķiramas. Nu, ģimene ir ģimene, biznes ir biznes, bet, teiksim, par šīm lietām ir tāds izkristalizējis, tāds interesants piemērs, saucās 1 miljona tests. Tad, piemēram, es kolēģim pajautāšu jautājumu, nu, tu, principā, par 1 miljonu tur izdarīsi man kaut kādu jautājumu, ko tu, principā, nedrīkst darīt, bet tu vari, tu izdarīsi vai neizdarīsi. Lielākā daļa cilvēku saka, ka, nu, protams, ka nē, nu, taču es taču esmu korekts cilvēks. Un tad ir interesanti uzdot to pašu jautājumu, ka tas miljons stāv priekšā. Un tu vari paņemt un legāli aiznest viņu, un tev, principā, putni pakaļ nedziedās. Un tad kā tad tu godīgi varēsi atbildēt uz to jautājumu? Var uztaisīt jautājumu dramatiskāku. Tām bērnam ir smaga slimība. Viņš ir 8. Vietā rindā pēc kaut kādas procedūras. Un viņam pasaka, samaksā 500 eiro un tu būsi 4. Tu nemaksāsi? Jā, vai tu samaksāsi 1000, lai būtu 1. Un tad teikt, ja ziņot knabam, man tur paprasīja, un principā tev vajag procedūru rīt. Tiešām tu ziņosi knabam, tu ziņosi kādam, kurš pateiks, ja jūsu informācija ir pieņemta, tiks apstrādāta, jums ziņos par rezultātiem. Un tad varbūt var puķis nopirkt vienīgi uz ļoti bēdīgu pasākumu. Šajā vietā ir svarīgi, šajos, teiksim, radītājos, tomēr, nu, tādējie skatītājus, un interesanti būtu redzēt to ilgtermiņu tendenci, kā mainās. Tas būtu, lietas, jā. Es domāju, ka tādā no savas sajūta līmeņa mēs esam šobrīd, nu, tajā biznesa vidē, varbūt tajā pozīcijā, ka atteikt, bet nevienam nepaziņosim. Ja? Kaut gan pirms, zinām, laik 10 gadu atpakaļ droši vien arī ar prieku iesaistītos. Ir jau vēl ailīte, kuras nav, piemēram, iedot, saņem pakalpojumu un tad ziņot. Arī tāda. Tā arī būtu. Es varētu šeit piebilst, jo šis patiesībā ir brīnišķīgs brīdis, kad apzināties seksuālās izglītības nozīmīgumu, cik nevarīgs cilvēks kļūst pats savas iekāres priekšā. No darbā ar klientiem liela daļa jau no viņiem nonāk manā kabinetā, tad, kad kāds saprot, kāds kādu negrib, ne tik daudz, ne tādā veidā, ne tur, nu, visas parastie dzīves sarežģījumi. Un tad no otras puses, projecējot tās ainiņas, nu, pirmkārt jau kompliments par to pieminēšanu, kad, nu, katram mums ir tas melnumiņš dvēselē, un to vajadzētu apzināties, pirms mēs tur tā kā ejam ar lieliem lozungiem un mēģinam kādu citu audzināt, bet tā otra polaritāte ir tajā, kad mēs visi esam kontekstuāli, un mēs neatradīsim cilvēku, kurš pie zināmi labvēlīga konteksta, tas tā kā es parasti saku, nu, kuram tad ir gadījies, gāja pa ielu, ieraudzīja skaistu sievieti, tur pat krūmos iegāzos, visu izdarīja, pēc tam nesapratu, kā tas atgadījās. Nu, nē, tā bija komunikācija, tur vajadzēja diezgan mērtiecīgi piestrādāt, lai tas būtu varējis notikt. Varbūt tur vakars bija jau vēls, neviens neredzēja, varbūt, nezinu, tur tāda saskumusi gāja, bija kaut kas, ko es varēju ātri iedot, bet tur bija konteksts, kurš man palīdzēja izdarīt to, nevis es tādos pilnīgi nerealistiskos apstākļos stāv man mācītājs ar bībeli un sievu pie sāniem, un es tagad paķeru viņu un skrienu tur kaut kur. Protams, mēs visi esam morāli noturīgāki pret saviem kaut kādām iekšējām ārējām ētikām. Tad, kad mums tas konteksts ir, nu, tāds viu, tāda intensitāte fonā radoša, un ļoti liels izaicinājums ir tikt galā ar savu iekāri, un ar savu uzbudinājumu tajā brīdī, kad man stāv vienalga vai tas otrs ķermenis vai tās finanses, un es tagad tā, eju mājās, kāda es šodien forša, šito es izturēju. Rītdien būs vēl jaudīgāka. Es varu pieņemt, ka tās lielākās atbildes ir no tiem, kam nav piedāvāts. Sorry. Nav bijusi vajadzība izvēlēties. Jā, bet varbūt arī tas, vai ne? Un protams, ka mēs vienmēr teiksim, ka ziņot tas būtu labi, bet ka pie ziņošanas jāķerās, tad reizēm parādās tas, ka tā kā nostučīšana bišķiņ. Un kur tas vārds nostučīšana parādās? Tur mums kā latviešiem, kā tautai jau ir tā uzreiz jau, zin, nu, absolūts pret.
Un neņemtu, atteiktos, bet neziņot arī kā variants parādās. Kā jums šķiet, vai tur arī kaut kāda tā kā varētu teikt, viltus morāli? Bet jūs tiešām tā domājat, ka tā ir, ka latviešiem ir kaut kāda problemātika ar nostučīšanu? Man vēlies drīzāk teikt, ka varbūt varētu reizēm būt kaut kāda pietāta pret otru cilvēku izvēlēm un tāda mēģināšana vismaz dot sev laiku apzināti iedziļināties. Tas tā kā bērniem skolā mēs parasti, vai pat dārziņā mēs mācam, pirms tu eji sūdzēties, tu pieeji klāt tam otram bērniņam un pasaka, ka tev šitas sāp vai tev kaut kāda problēma. Jā. Un es tad iešu kādam teikt. Bet tajā nevis. Pašā laikā, ja bērns tā neizdara un nāk sūdzēties, mēs sakam, ko tu sūdzies, tu uz sevi paskaties. Nu, tas redz ir mūsu brīnišķīgi saržotās vērtības. Nu, labi, vai tad mēs tiešām arī dimanta oliņas mums tās dvēselītes. Ko es stučīšu? Pats taču ņēmu. Pats vienreiz ņēmu. Es domāju, ka īstenībā zinām problēmu mums ar tos stučīšanas konceptu. Jā. Lai gan varbūt negluži tik absolūti, kad visi vienmēr to uzskata par kaut ko nosodāmu un tādu peļamu darbību šo te ziņošanu. Bet es domāju, tai konceptam par stučīšanu jau ir arī noteikti tādi saprotami pamati kādreiz. Viens man šķiet no tādiem pamatiem šiem te aizspriedumiem pret ziņošanu ir citreiz apzinātāka, citreiz mazāk apzināta tā sajūta. Jā, bet es jau varbūt viņa vietā darītu tāpat, tāda solidaritāte. Labi, paprasīja tur kaut kādu šo te, vai ja tā brutāli saka kukuli vai kaut ko citu. Jā, nevajag tā darīt, es arī, teiksim, nemaksāšu to kukuli, bet var jau saprast, ja tās iespējas ir, ka tur tam cilvēkam gadās paprasīt vai ne. Kadreiz, man liekas, tas ir stipri izteikti arī kaut kādos tādos profesionālos lokos, tur kadreiz tur, nezinu, policijā vai kaut kur, kur runā par tādu slimīgu solidaritāti, kadreiz, ka ir tāda sajūta, ka īstenībā jau, labi, es varbūt nerīkojos tieši tā kā viņš, bet, principā, ja es viņu ļoti labi saprotu, un šī te ļoti labā sapratne pret to korumpantu, man arī liek justies slikti, ja es, teiksim, ziņotu knabam par to, vai ne? Tāda identificēšanās notiek. Es domāju, ka otrs moments, protams, ir arī, kas ir tāda iemācīta lieta. Cilvēki jau bieži savā dzīvē rīkojās pēc kaut kādiem paraugiem, kurus viņi ir pieredzējuši no saviem vecākiem vai no paziņām vai draugiem un tā tālāk. Un tur parādās tas vēsturiskais moments, vai ne? Es domāju, ka pat vēl vairāk kā 30 gadus pēc PSRS sabrukuma tā ziņošana saistās vienai daļai cilvēku ar ideju par ziņošanu čekai un tam līdzīgām lietām. Un tādā tīri, tur nav tāds racionāla apsvērums, bet tādā intuitīva emocionālā reakcijas līmenī tas ir tāda atgrūdoša reakcija pret to lietu. Bet es domāju vēl, tā kā saka, turpinot to sarunu, es domāju, ka tie piemēri pa tiem krūmiem vai pa to miljonu uz galdu, es domāju, kā, kad es tur nezinu precīzi procentu, bet es teiktu, ka es domāju, ka tas procents ir diezgan augsts, viņš nav 100, bet viņš tuvojās 100 pie kaut kādiem ekstrēmiem, tur naudas kaudzes vai kaut kādu tādu seksuālu piedāvājumu, salūst, es teiktu, 90 plus kaut kādu procentu. Būtu kaut kādu, kas nesalūst, jā. Nē, protams, jā. Nē, es tā kā tas ir tā. Bet es domāju, kad es ticam arī salūst, jā, bet tas stāsts ir par to. Jo tiem ir ekstrēmie gali, bet es domāju, ka tas svarīgākais sabiedrībā, kāds ir tas normatīvas lielajās līnijās. Tie ekstrēmie gali viņi vienmēr būs, un es domāju, ka tie pa nav tur bīstam. Un tad jau ir tajā pamatmasā tas svarīgs ir, ja mēs runājam attiecībās, teiksim, ar valsti ar to, tas tie risinājumi, tie regulējumi, tā vērtības sistēma, tas ir tas svarīgais. Un tad vienkārši tie konteksti viņi ir daudz mazāk. Un līdzīgi arī ir kaut kādās attiecībās. Ja ir kaut kā tās vērtības sistēma ir tāda, tad tas ir tā ģenerāla līnija ir daudz tāda. Jo, piemēram, es jau domāju, ka vismaz tā, esot, protams, tajā uzņēmēja tajā sadaļā, tur jau Andris pieminēja, es domāju, ka tā
tā korupcijas tēma ir tieši tā, nu, par cik mums tā pārdals ekonomika nāk no tiem 90. Joprojām tur daudzi tur tā korupcijas tēma ir ap to grozās, bet ir tā otra tēma, kas ir saistībā ar nodokļu nenomaksu. Un tur, kā saka, tas gan skar daudz plašākas masas. Jo te atkal stāsts par regulēm, nu, labi, tajā brīdī to es arī pēc sevsars priecas, ka tas biznes izaug lielāks, tad tu vienkārši saproti, ka tev ir jābūt tiešām baltam un pūkainam, un tikai šie riski pārāk lieli ir, ja pat ja tu gribētu. Bet tajā mazā biznesa sadaļā, kur dzīvojas pa izdzīvošanu, nu, come on, ja tā valsts, nu, es tik ir tik neaptēsta, ja, un tam mazam biznesam neiedotu regulēm, tad loģiski tie visi cilvēki dzīvo ēnu ekonomiku, un viņiem nav ko pārmest, un es teikšu tā, pareizi dara savā ziņā, tāpēc, kad Tas likumdevējs ir satvainojos neizglītots. Viņiem jāiedod ir normāls regulējums, lai viņi var viegli, legāli samaksāt to daļiņu. Un tas ir stāsts par to regulējumu. Uh-huh. Tā kā vienmēr ir jāmeklē, nu kā saka, cēloņi nevis sekas. Nu, tad tu esi izdarījis nu, visu to iespējamo, un tad paliek tas slānis, nu, kas tiešām nu, krāpjā. Nu, tad tie ir arī attiecīgi tur uz iestādēm jāved. Nu, tā. Yeah. Labi, šie jautājumi, par ko mēs tikko runājām, tie ir tā, ja mēs to visu skatāmies no tādas prizmas, gan mana kaza, gan mana druva. Bet ja mēs tagad mazliet pārslēdzamies uz nākamo jautājumu, un es gribētu jums piedāvāt iespēju padomāt un parunāt par situāciju, kad, piemēram, jūs manat, ka kaimiņš strādā valsts iestādē nu, un pēc nu, acīm redzami dzīvo pāri saviem līdzekļiem. Nu, acīm redzami, ka viņš to nevar nopelnīt. Vai tādā gadījumā, kad tev nav ne pierādījumi, bet baltiem diegiem, šūta varbūt tāda latviskā dzīves ziņa, kā skaudība un tas, ko otram pārāk labi iet. Kā jūs domājat, vai tādos gadījumos ir jāziņo, lai tur jau būtu tāds pamatojums tam, ka es tomēr gribu, lai valstī viss ir kārtībā, lai valstī viss ir godīgi. Kā jūs skatāties? Tā ziņot tāpēc, ka kaimiņš labāk dzīvo, tas būtu jau droši vien tāds nu, ekstremāls dzīve, tāds kopienas nu, dzīvesveids diez vai. Jautājums ir, nu, varbūt nedaudz arī atgriežoties pie iepriekšējā jautājuma, vai ziņot vai nē. Tas jautājums, kā tu uztver šo objektu, par ko notiek korupcija, ja teiksim. Ja tas ir nav valsts, pieņemsim līdzekļi, tur nu, pašvaldība iepirkuma, valsts iepirkuma un tam līdzīgi līdzekļi. Šķērdēšana un korupcija, tad teiksim, man ļāva personīgā teiksim, viedoklī noformulēties daudz skaidrāk un pieņemt lēmumus kaut ko, kādu pierunāt, iet ziņot vai nepierunāt. Tas modelis, kad es sapratu, ka tā ir mana nauda, ko zūda. Mm-hmm. Ja? Mm-hmm. Un tas daudz labāk strādā nekā kaut kāds morāls stāsts. Un arī šeit tas strādā, ja tas notiek Latvijā, ja tas notiek, nezinu, Ugandā. Nu, ja? Tas ir jau tālāks process, ja? Bet attiecībā par to, par korumpantu mums blakus, zināmu vai mazāk zināmu vai tam līdzīgi, viena lieta gan, kas mums ļoti tiek praktizēta un tolerēta, mēs kā sabiedrība nevaram izrādīt skaidru attieksmi un tiešu attieksmi. Arī ne kaimiņam, ne mūsu biznesa biedriem kaut kādiem, ja teiksim, no biznesa community, Nu, mēs zinām, ka tu esi tāds. Ja? Nu, zinām jau, par 90% zinām. Mēs tāpat spiežam roku banketos, esam kopā un tamlīdzīgi. Un to pārkāpt ir baigi smagi. Bet, ja to nesalauzīs, faktiski, nu, tad tu iesaistoties korupcijā, esi, un ne tikai tos, kas dod, bet arī tos, kas ņem, iesaistoties korupcijā, tu riski ar likumiskiem, jau, nu, likumu un likumu sekām un sodiem. Bet otra sadaļa ir šī sabiedrības nu, istumšana ārā. Ja, nu, zin, mēs taču tik mazā sabiedrībā plus mīnus zinām perfekti, kas ar ko nodarbojas. Ja? Un tolerējot to, it kā, nu labi, nav mans jautājums, nu, sēžam un runājam tālāk, spiežam roku, smaidam, aiz muguras pasakam, nu, vienkārši tāds nederīgs. Ja? Tas ir liels jautājums, kā to mainīt. Tas ir pat iesaukas, kas jau ceļo tautā par cilvēkiem, kas konkrēti ņem, un mēs zinām, cik it kā visi, bet tajā pašā laikā nu, neviens tā nemaz netīkst apgalvot. Un es personīgi saku, tas ir grūti to pārkāpt, ja, un pateikt, ka nu, nē, nedošu roku, neiešu kopā, nerunāšu. Savā ziņā būtu vajadzīga tāda cancel kultūra uz korumpantiem. Varbūt ne tādā paranoiskā līmenī, ja, bet
Bet kaut kas no tā varētu derēt. Nu, tur vienīgi riski ir tie, kad vai tajā kārtā neieliek, kad te pa tevim uztaisa sižetu nekā personīgā vai kur un ieliek jau uzreiz automātiski. Tur tie riski arī ir. No tādas veselīgas novēršanās no slikta cilvēka līdz nu, tādai kaut kādai iracionālai, patvaļīgai cilvēku tādai vajāšanai sabiedriskai, tur arī tā robeža bieži vien ir tāda diezgan izplūdusi. Kas attiecās uz to konkrēto jautājumu par to kaimiņu, nu, man šķiet praksē tas droši vien bieži vien būs sarežģīti vairāk iemeslu dēļ. Viens, protams, ka cilvēkam arī, ja viņš ir valsts amatpersona, tie ienākumi vai labklājības avoti jau varbūt daudz dažādi, vai ne, tur varbūt kaut kādi ienākumi no uzņēmēja darbības, kas nebūtu nav obligāti aizliegti. Bet laikā pārbauda varbūt. Es līdz tam tūlīt nonākšu, ja, protams, ir visādi, nu, tur mantojumi un partneru un dzīvesbiedru ienākumi un, nu, ir dažādi šie varianti, ko no malas jau Nu, cilvēks var padomāt, man tā kādreiz ir bijis, kādreiz kaut kādās personiskās saskarsmē ar kaut kādu cilvēku, es tā domāju, nu, tu esi bijis tikai valsts amatpersona, nu, kur tu to mājuņēmi, vai ne, tādu ļoti lepno, ja, kādreiz ir pat kādreiz senos laikos tur, kādreiz es gadījies tur nejauši ciemos nonākt vai kaut kā, bet tad es atkal pie sevis domāju, nu, ko es zinu, nu, varbūt tev tur, kas tev tur ir mantots, kas tev tur citi cilvēki liels īpašumus atguva kādreiz un tā tālāk, nu, ko es īsti tur zinu vai ne, taču daudz, ko es nezinu. Un tad, nu, tad iet uz knab, un no knab viedokļa tur atkal būtu, man šķiet, cits jautājums, es nezinu, tur, nu, knab to labāk pratīs pateikt, bet, vai tur uzreiz ir tas kā identificēt to konkrēto problēmu, ko tad tur īsti pārbaudīt to konkrēto lietu, vai ne? Tā vienkārši, nu, kad ir liela māja cilvēkam, vai tas pat nav vairāk valsts ieņēmuma dienesta intereses objekts, varētu jautāt. Nē, šis strādā gadījumā, ja kaimiņš dzīvo labāk pa tevi. Jā, labāk, jā. Es gribētu pakomentēt tas, ka kā cilvēks šķietami dzīvo pāri saviem līdzekļiem, tas nebūs knab jautājums, tas būs valsts ieņēmuma dienesta jautājums. Saprast, kas tad tur ir noticis ar tiem, vai tas viss ir korekti. Knab jautājums būs tādā gadījumā, ja ir aizdomas, ka šis te kaimiņš kaut kādā veidā ir iesaistīts koruptīvās darbībās. Un tikko ir šī te korupcijas piedava, tad jau tas kļūst par knabu jautājumu, bet tiešā veidā par tas, ka cilvēks dzīvo labi, tas nebūs knabu jautājums, knabu to nepārbaudīs. Bet es domāju, ka nu, lielā mērā tajā virzienā mēs esam, nu, ir katrā gadījumā vismaz nu, lielai daļai publiskā sektora, nu, tās deklarācijas, tas viss tas ir tas stāsts. Un tad jau nu, tomēr visi tur kaut kā tie, kas plus mīnus ir sabiedriski aktīvi, tur kaut ko lasa, skatās, un tad ir jautājums. Ne, tu, ieraugt, tev kaimiņš ir tāds un tāds, viņam tur deklarācija šitāda, ja, nu, un tad, nu, tas jau veido to, nu, kā tāda savā ziņā, nu, jo tieši tā, jo tā ir kā mūsu kopīgā saimniecība, nu, un kā jau Andris teica, nu, tā ir, nu, teiksim tā, tas ir stāsts par mūsu kopīgo naudu, un, ja, kā saka, mums ir aizdomas vai pamatoti kaut kādi tur tie indikātori, nu, tad ir attiecīgie dienesti pievērš uzmanību, un tad jau viņi var paanalizēt, okay, tu strādā tur, tev tur ir vai no mantojums, tad nonāk kā tā māja vai mašīna vai kas tur ir parādījies. Tas ir kaut kāds stāsts. Un es domāju, ka gal beigās labi tās valsts, kas tur uz austrumiem, Krievija, tas viņiem tā kā bija kultūrā un tas nekur nav pazudis. Jā, bet es jau domāju, ka tajās, nu, teiksim, rietumu civilizācijā faktiski pat tie, kas tur, es atvainojos, tur kaut kādas kukuļus vai ko tur dara, viņiem jau faktiski, viņi pat patiesībā, viņiem ir grūti kaut kur tā kā izpausties, viņiem ir tikai jāslēp, jā, un tas jau savā ziņā ir, tas ir tas spiediens, ka tu, nu, pat ja tu esi kaut kur, tu jau kur tu to naudu var kaut kādā tur burkā glabāt, tāpēc, ka, nu, tikko tu izlīdīsi ārā, nu, kas saka, ka tur būs reiz jautājums, un tas ir arī, kā saka, ļoti pozitīvs, nu, kā saka, tāds instruments, kas, nu, kas liek padomāt, jā, nu. Bet pulkstenis darbā, jā. Jā, jā. Vienīgais tās deklarācijas jau pilna saimniecība tur neparādīs. Mēs jau tur neko neredzēsim par tur bērnu, vecāku, nodalītiem
dzīves biedru īpašumu. Nu, bet tad, ir vietas, kur analizēt. Nu, ja ir, teiksim, ir deklarācija, kur tur nekā īpaši nav, ir tā māja, tad dienas tur panalizē. Tur jau ir, kā saka, tad ir savāds. Tas ir analīgs jautājums. Jā, tad tas ir, tur, tad tas ir tur dziļāk jāskat tādā ziņā, bet nu, tīri no sabiedrības locekļa puses, nu, jā, nu, varbūt tev kaut kāds komentārs. Kamēr jūs runājat, es domāju vienkārši, kas mani kaimiņi, vai tur ir kāds, kas ir valsts amatpersona. Es droši vien nepopulāru viedokli pārstāju. Es uzskatu tā, ka, principā, ja cilvēks ir labs savā vietā, viņam ir jāsaņem labs atalgojums. Ja ir maza, efektīva un kompetenta valsts pārvalde, tas ir daudzkārt labāk nekā 50 cilvēki ar algu nedaudz virs vidējās. Mm-hmm. Tāpēc, ja kā, nu, tas, jo es pats nāku no privātā sektora un es saprotu, ka mums nav no 9 līdz 5 darba laiks. Mums ir principā jāizpild uzdevums. Ja viņi var izpildīt uzdevumu divās stundās un saņem pa to labu algu, dzīvot labā mājā, āmen. Tad mēs visi no tā iegūsim. Tikai lepojies. Nē, bet es arī uzskatu, ka principā ir tas teiciens par to, ka nevajag degunu bāzes svešās darīšanās. Mm. Ir dienesti valstī, kuriem pa to maksā. No mūsu pašu naudas, un viņiem arī šī funkcija ir jārealizē. Es nebūšu Robins Huds, kurš kāps pāri sētai, nolauzīs spoguli un aiznesīs, nezinu, to citiem. Jā, man par šo te vēl komentārs ir tāds, jā, valstī ir dienesti, un es varu noteikti par savu iestādi teikt, ka iestāde strādā, kolēģi strādā, bet... Mēs atceramies, ka krāpnieciskās un īpaši koruptīvās darbības ir slēpts noziegums. Iestāde nevar pārklāt visu Latviju. Nu, tā kā es kādreiz saku, nu, tā kā gaiss nevar būt knabi pilnīgi visu redzēt un dzirdēt un uzzināt. Tāpēc ir ļoti svarīgi, lai būtu šī sabiedrības iesaiste. Cilvēkam nav jābūt, iedzīvotājiem nav jābūt ekspertam. Viņam nav jāsaprot, tur ir kaut kas, nav kaut kas atbilstošs. Viņam ir jāpamana, un ja viņam liekas caur kritisko domāšanu izlaižot, ka tas ir iespējams, nu, iespējams koruptīvs noziegums, iespējams interešu konflikti. Ja tas ir pāri saviem līdzekļiem, tas ir valsts ieņēmuma dienesta jautājums, varbūt vēl kāds cits. Bet ir jāpaziņo. Es tieši gribēju tev jautāt par to. Te viens no variantiem bija tas, ka uztais sociālajā tīklā anonīmu kontu, un tur tā kā kaunina to kaimiņu ar cerību, ka knabi pamanīs, vai tā kā schēma tā varētu iet cauri. Knabi pamanīs šo ierakstu. Bet ļoti bieži tas ieraksts īpaši, ja tas ir no anonīma, absolūti neidentificējama konta, neko nenozīmē. Mm-hmm. Ir ieraksti, kuri tiek pārbaudīti, nu tas ir skaidrs, ja tur ir nevis kaut kas absolūti abstrakts, ierakstījis un atbilst knabu kompetencei, protams, tiek pārbaudīti. Visi sociālie tīkli tiek monitorēti, bet nu, tas nenozīmē, ka... Nu, ieraksti ļoti bieži ne tikai knabi, arī citas institūcijas tiek vienkārši piesauktas, piesaukšanas pēc. Cilvēks ieraksta vienu tekstu, un tad tur ir saliktas visas satagotas, tā teikt, institūcijas. Bet, protams, bet es teiktu tiem cilvēkiem, kas mēģina caur sociālajiem tīkliem šo te informāciju novadīt līdz iestādēm, varbūt tomēr atvērt kādu ziņošanas kanālu, kur arī no septembra būs iespējams anonīmi ziņot un turklāt vēl sekot līdzi, kas notiek ar šo te informāciju, vai tā tiek vērtēta, vai tā ir pārsūtīta citai institūcijai. Un necerēt, ka ar sociālā tīkla palīdzību kaut ko ierakstot var panākt, bet ziņojot ļoti iespējams, ka šis process aiziet. Jā. Kā iziet no tā pārsteiguma stāvokļa līdz jau ziņošanai atbildīgajām instancēm, nevis nobrīnīšanāšanu, kaudināšanu un satagošanu, tad tur viņa konkrēti varētu būt šajā gadījumā caur jauno aplikāciju, ja? Tā būs tiešsaistes ziņošanas platforma, kas mm-hmm. būs iespējama gan aplikācijas formātā, gan web formātā. Mm-hmm. Kungi, kā jums šobrīd liekas? Bet... Jā, un šiem te kanāliem, kas atšķiras, galvenā atšķirība no pašreizējās, šobrīd arī var ziņot, un ir daudz dažādas iespējas, kā var paziņot. Būs tas, ka cilvēks var paziņot arī anonīmi, un pēc tam viņš var ieiet šai savā kontā, tā teikt, un paskatīties, kas notiek pirmkārt ar viņa ziņojumu, vai tas ir apstrādē, varēs pat redzēt, vai knabi ir izlasījis šo ziņojumu,
Vai tas ir apstrādē, vai tas ir pārsūtīts kādai citai institūcijai. Tātad kādā procesā šis ir, protams, nelīdz galam, tur nebūs ierakstīts, ka ziņojums ir nonācis, piemēram, operatīvajā izstrādē, tas to teikt tā nebūs. Bet cilvēks varēs sekot līdzi un tad nebūs tā sajūta, es noziņoju, kas ar to manu informāciju notiek. Mhm. Šajā platformā būs iespēja arī knab, no knab puses, piemēram, pajautāt kaut ko. Jā, bet jūs tur ņemsiet papildināt? Cilvēkam papildināt informāciju. Ja noziņo, piemēram, 10 reizes, tu saņem kuponu kaut ko. Ar Air Baltic, Air Baltic kuponu saņem uzreiz. Vidu lotarē tā kā izmērē. Nu tagad ir ideja, ir pamats kaut ko atkal atjaunot. Ziņot vajadzētu pirmkārt tāpēc, ka es piekrītu pilnīgi pārējiem runātājiem, mums vajadzētu visiem atcerēties iedzīvotājiem, ka nav tādas svešas naudas, valsts vai pašvaldības nauda, tā mums nav sveša nauda, tā būtībā ir tā nauda, ko mēs visi varam saņemt caur kādiem pakalpojumiem, caur gal galā labāku dzīvi, caur izglītību. Un tā tālāk, jā, un tāpēc nu jā, ziņošana ir svarīga, lai institūcijas, ne tikai knab, arī citas institūcijas atbildīgās saņemtu informāciju. Tad jau tā informācija tiek vērtēta, bija par tēmu, nav par tēmu. Es tāpēc citu pa mājām, es vakar tur par cik tas Krievijas karš Ukrainā, vakar tieši trāpīju uz to Fagin Life, un tur viņš bija paaicinājis tur Ukraiņu aktīvistus, kas tur, kas saka, pozitīvā ziņā, nu, tur dzīvojās pa Ameriku, un viņi, kā saka, tādā, nu, tādā privātā veidā vēl kārā visas tās dažādu Krievijas tur to sankcionēto personāžu, kā saka, mājas tur Miami, Kalifornijā un kur tur vēl, ja, un tur visi detektīvs, un, protams, tur arī, kā saka, tas tie visi tur aizsargājās, tur ir, nu, arī tur Amerikā visi tā juristu pasauli, bet tas jau ir tas stāsts, ja, par to, nu, sabiedrības, nu, to lomu, ja, un jo, nu, kā saka, tas viens ir sabiedrības iesaiste, ja, otrs ir, jo es domāju, ka tur ir knāb, vid, vēl kaut kas, jo lielāko daļu iedzīvotāju, es saku, nu, valsts pusi, jo tur, es domāju, ar iedzīvotājiem tā nav, pat viņa tur, nu, kā saka, viņam ir svarīgi, nu, kā saka, lai tās valsts institūcijas strādā, tas ir tā sabiedrības iesaiste, bet tagad atkal pa tām cēloņiem, ja, nu, vieta, ja, kur tas viss notiekās. Mēs šito te iepriekšējiem premjeriem iedevām par birokrātiju. Tad būvetļaujas saņemšanas termiņu saīsināšanu. Latvijā 192 dienas, Lietuva 74 dienas, Igaunija 103 dienas. Nu, izcila vieta, kur, kā saka, rosīties visiem, kur tur ņemt kukuļus un korumpēties. Jā. Mūsējiem kolēģiem būvniekiem parunājiet Baltijas kontekstā. Jā. Uzbūvēt teiksim, lielveikalu vai kaut ko Latvijā ir enkā, nu, par kārtu dārgāk un ilgāk nekā Lietuva un Igaunija. Tur tā teritorija notiek, un tā sistēma ir uzbūvēta, lai tur cilvēki darbotos. Nu, tad viens ir sabiedrības iesaists, bet otrs ir politiskās, kā saka, ierēdnieciskās sistēmas, nu, veidojums radīt tādus apstākļus, lai ir pēc iespējas mazāk tās vietas, jo šobrīd daudz, kur ir uzbūvēts, apzināti uzbūvēts, lai faktiski, nu, spiestu ārā, lai reketētu tos, lai tos cilvēkus spiestu. Un tad ir tas stāsts, kā mēs kā sabiedrība dzīvam. Šitas viss nāk no padomu laikiem. Jā. Tagad, kad jūs eidā ierunājāties par ārvalstu piemēriem, gribētos arī pāriet pie nākamās tēmas, kas par ārvalstīm arī saistīta, un varbūt jūs varat nokomentēt to, vai Latvija ārvalstu investorācijas ir korumpēta valsts, un kā tas ietekmē, teiksim, mūsu valsts izaugsmu un pievilcību potenciālajiem investoriem. Ne, nu, mēs jau varam tikai paskatīties statistiku. Nu, tādā ziņā jau atkal tas ir, nu, kas saka, stāsts kopīgajā tajā kontekstā. Beidzot tagad tur, kas saka, pēc mūsu tais ilgas spiediena ir sabiedriskā telpā, tad beidzot konstatējuši politiķi, ka mēs atpaliekam. Ja? Bet paanalizēt dziļāk tieši tā. Latvijā attiecībā pret Igauniju Lietuvu ir zemākās investīcijas. Mm-hmm. Latvijas kompānijas eksportē mazāk nekā Igauniju Lietuvu. Kā rezultātā mēs kā sabiedrība dzīvojam sliktāk un tā tālāk tā projām. Ja? Un tas jau, ko mēs runājam, ka faktiski tā arī tā uzņēmējdarbības kultūra, nu, tā transformācija no tiem, nu, kas saka, padomu laikiem, kur viss tas sarunāšanas tēma bija, tur galvenais bija sarunāt. Šobrīd, nu, to, ko mēs sakām, jāiet uz to radošo, uz radīšanas ekonomiku, kur nevis ir svarīgi tas, kas tev ir paziņa vai ar ko tu esi sarunājis, bet vai tu vari radīt tādu preci un pakalpojumu, kas ir labāks. Jā? Bet tā turēšanās, nu, arī daļa tās mūsu nosītās uzņēmēja komunas un kaut kādas ierēdnieces politiskās komunas turās pie tā vecā. Nu, mēs rekrutē esam,
jūs tur sataisat tādus likumus, mēs tikā saka dabūnam pasūtījumu un pēc tam to visu sadalām. Un visiem ir tur mājas, kuras ir uz sievām, brālēniem, kur un tā mēs dzīvojam, ja? Bet tas nav, nu tāpēc mēs arī, kā saka, neattīstamies tik ātri, tai sabiedrībai jābūt tādai, kad jābūt tajā vērtības sistēmā laba izglītība, kā saka, aktivitātes, radošums, un tad nevis sarunāt, bet ja es varu uztaisīt, nezinu, labāku telefonu galdiņu, tad vienkārši klienti pērk, tāpēc, ka viņš ir labāks, nevis ar kādu es esmu sarunājis. Jā, un tas ir tas stāsts. Tā ir tā lielā bildes, kur ir... Nu... Jums jau nevaru tik kādu konkrētu piemēru vai situācijas nāk prātā, kur tiešām kaut kas tāds... Ja pa investoriem runājam un viņu imidžu, teiksim, Latvijas imidžu korupcijas ziņā viņa acīs, Protams, jāatzīst, ka, kas ir pozitīvi, tas viedoklis mainās uz pozitīvo pusi un diezgan radikāli mainījies 20 gadu griezumā. Un jāsaprot, ka tas nevienmēr saistās tikai ar vienīgi ar tur lielām korupcijas skandāliem vai ko, tas saistās ar praktiskām mazām lietām. Ja nav noslēpums kādreiz diezgan intensīvi, bija izplatīta un bija korupcija ceļu policijā uz ceļa. Ja? Ja tu brauc ar savu dāņu kolēģi, es 20 gadus atpakaļ, un tu iedod to naudu, viņš skatījās tādā mazījumā, kas notiek. Ja? Un viņam jau veidojās tas priekšstats par to, ja, teiksim, ka tas ir vispār. Ja? Un šobrīd mainoties tam, protams, arī tas viedoklis mainās. Šobrīd lielāka problēma jau vairs nav tas sadzīviskā korupcija, kas, teiksim, ir zināmā mērā vai lielā mērā izskausta, ja, teiksim, un arī cilvēku attieksme ir mainījusies pašam, teiksim, tad šobrīd to ārvalstu investoru viedoklis par korupciju šeit vai iespējamo korupciju ir tas, kad iesaistoties kaut kādā biznesā šeit vai mēģinot, teiksim, iesaistīties un redzot, ka tie paši valsts iepirkumi ir sakārtoti tā. Tur nevar redzēt, ka tā ir korupcija. Bet viņi sakārtot tā, ka tur neviens netiek faktiski monopolizētas nozares, kurās neviens netiek no malas, jo ir paredzēts, teiksim, tikai noteiktam lokam. Tu jau nevar noķert nevienu pie rokas, tu var pat knaps varbūt var vai nevar noķert izstāst, bet tu saproti, ka tā sistēma ir uzbūvēta priekš tā. Ja? Un tas viedoklis, protams, nu, joprojām ir vēl. Bet jāsaka pozitīvais tās, ka tas mainās. Ja? To var redzēt un saprast, bet to nevar pierādīt. Tur nav nekāda konkrēta katalizātora, kas par to liecina. Nu, man ir grūti teikt, es dzīvoju brīvajā tirgu pasaulē un tāpēc... Tur jau tā lieta, tie ir jau nu, daudz tāda nu, smalkāka un sarežģītāka līmeņa stāsts. Jo saprotiet kā, nu, teiksim, tajā brīdī, kad novienojās, piemēram, kaut kādas tur nu, valsts institūcijas cilvēki, kuri atbild par kaut kādiem iepirkumiem, un viņi kaut kādi partneri šajā te darīšanā, tajā saucamajā uzņēmējā pusē, es pat īsti tos uzņēmējiem nesaucu, es uzskatu, ka īsti uzņēmēji tie, kas darbojas brīvā tirgu. Un viņi vienkārši kopīgi piesaistot vēl tur juristus tamlīdzīgi sataistos papīrus tā, kad atbilst maksimāli visiem likumiem, bet parēdz to, ka cits neviens, nu, netiek iekšā. Un tas viss ir un tā ir. Tikai tas, kuram ir brilles, skatos, diemžēl, šeit mums tikai viens atbilstošs, bet nu tā man es domāju, ir paredzēt. Šī sadaļa šobrīd ir lielākā un galvenā korupcijas, teiksim, nu, tā sfēra Latvijā, jo ikdienas dzīvē mēs visi, es domāju, varam atzīt, ka mēs esam radikāli mainījuši, ja, teiksim, ko mēs atļāvāmies darīt. Fotoradari. 20 gadus atpakaļ, ja, teiksim, un kur šobrīd, nu, devām, protams, un darījām, ja, un mainījāmies tagad. Bet šī sadaļā tā ir vissmagāk, no šeit arī atklājumā, bet arī vislielāko naudu un vislielāko to korupciju radošā tādā fiskālā ietekmē. Man ir kaut kā tā raksturojušo situāciju, man kaut kā salīdzinājumu nāk prātā, ka nezāles ravējot saknes nedrīkst atstāt. Un principā visas tās mazās lietas sadzīves, kā korupcija, tur 5 eiro vai 5 lati ceļu policistam, tas ir, nu, tam nevajag būt. Un tas nav nekas labs. Bet es pilnīgi piekrītu runātājiem, ka principā šeit ir daudz rūpīgāk jāstrādā ar to, ka nu, tā patiešām lielā, kur ar vienu vienošanos tiek apgūti vairāki 10 miljoni eiro. Un tas tā ietekme ir daudz lielāka nekā tie 5 eiro vai kaut kas tāds. Nu, tas ir daudz sarežģītāk, bet tad mēs jau nonākam līdz tam, kad nu, sistēma to pieļauj. Sistēma to pieļauj, diemžēl sistēmas uzraugi nenodrošina konstatējot šādu situāciju ātru un neizbēgamu sodu, tā lai saprastu, ka nu,
Nu, tā kā tas ir citu valsts pārvalžu formās, iespējams, ka tevi aizsūt uz darbu nometni tevi un nākošās trīs paudzes, kas tev pēc tevis piedzimst. Nav labākais piemērs, bet, nu, principā, pamēģi. Paskaties, kāda tad tev būs drosme vienoties. Varbūt tu strādāsim brīvē tirgū. Jā, tad mēs arī pie viena uzdodam. Smags, ātrs, sots. Jā. Ir ļoti svarīga lieta. Jā, tad mēs pievēršamies uzreiz tam jautājumu par iespējamajām stratēģijām un risinājumiem korupcijas apkarošanā. Tad... Bet tur ir lielāks sots, vajag ātru. Ātrs, smags, taisnīgs sots. Nevis sots, tad, jā, 11 gadi tiesāšanās procesus un beigās pļukši. Labi, es pieļauju, ka arī no šiem minētajiem, kā izglītošana, izmeklēšanas kvalitāte, aktīvā paziņošana, lielāku sodu, starptautiskā sadarbība varbūt neviens arī nav tas, kas jums varbūt šķiet kā potenciāli labākais risinājums. Nu, te par tiem risinājumiem runājot, nu, te var Singapūras piemēru, bet viņam vēl piemēru pasauli redzi, es tādā ziņā piekrītu. Tur tā kombinācija, tad skairs, kad publiskai pārvaldei būtu jābūt tādai, kur viņi maza, labi apmaksāta, un faktiski tad tie cilvēki, kas ir šajos nu, amatos, kas pieņem lēmumus, viņi saprot, ka viņiem ir ļoti labs atalgojums, ka viņiem ir kaut kāda motivācijas sistēma, kas ir salinkojās ar valsts kopīgiem rezultātiem, un faktiski viņam tad ir tās divas opcijas. Viņam, protams, visu laiku nāk tie piedāvājumi, tām čupām tādām vai šitādām, bet viņam ir tā izvēle. Viņš dzīvo relatīvi labi, viņš pat var legāli uzbūvēt tādu māju, un tad viņam jautājums, vai viņš parakstīsies uz šitādu augstu risku, ka viņš to visu noraksta. Un tad tas viss samazina. Un, protams, jābūt ir blakus kaut kādiem nu, publiskajā daļā tiem analītiskiem dienestiem, kas seko līdz cenām tirgu un kas signalizē, un tad liekas, ja tur tie kaut kādi pasūdumi pa dārgi, nu, tad tur pīkē tam visam virsū. Un tas ir tas stāsts. Un otrs savukārt, tai uzņēmēja komunā, ko mēs vismaz rādi cenšamies sludināt, ka tā lielā nauda ir tur ārpusē. Nu, es atnojos, kaut kāds 100 tūkstoši vai kaut kas ir salīdzinoši smieklīgi, jo ārpusē tu var nopelnīt tirgos miljonus un jāorientē tie uzņēmīgie cilvēki uz tiem lielajiem projektiem, uz globālu, uz pasauli, uz 10 miljonu, uz 100 miljonu. Tas ir tas stāsts. Nevis te, kas saka, bakstīties pa to pīļu dīķi un mēģināt kaut kādu tur sakorumpēt, lai dabūtu kaut kādu pasūtījumu. Tā ir tā transformācija arī to uzņēmīgo cilvēku daļā. Jā. Un vēl viena lieta, kas ir turpinot Aigara iesākto stāstu, pilnībā pievienojas viņam, bet ir šis biznesa vidas veidošana un likumdošanas vidas veidošana tāda, lai tur pēc iespējas mazāk būtu to bedru, kur iekrist, lai pēc tam valsts pārvalde kontrolējušās institūcijas to var izmantot, tevi piespiežot iesaistīties korupcijā. Ja? Nodokļu sistēmas vienkāršošana, lai tu nepieļauj kļūdus, jo nav visu laiku mani personīgie piemēri, teiksim, kur es esmu pierunājis cilvēkus iet un ziņot nab gadījumos par viņu iesaistīšanu korupcijā uzņēmēji. Bija tieši nevis stāsts, ka uzņēmējs grib kaut kādu iegūt kontraktu vai pasūtījumu, bet tieši otrādi, ka pie viņa atnāk uzbūvē sistēmu, kurā viņš ir iekritis kaut kādā vienā vai otrā nodokļu pozīcijā, ar pamatotā vai nepamatotā ir cits tās, un atnāk pie viņa un izspiež naudu, lai atrisinātu to problēmu. Ja? Rada augstu, bet tam paši risina. Rada problēmu, paši risina. Un šī gadījumā, jo mazāk, jo vienkāršāka, uzticošāka sistēma būs izveidota vidē, jo mazāks būs iespējas šiem negodprātīgajiem veidot šādu sistēmu. Otra lieta, šādos gadījumos arī ļoti svarīgi ir, lai uzņēmējs notic, kad aizejot uz knabu, viņš tiks pasargāts no tā, ka viņu neizķidās līdz pēdējiem pēc tam par to. Ja, teiksim. Un tās bailes ir lielākās uzņēmējs. No tavas korupcijas daļas, ko es stāstu par to, ka tev rada problēma un pēc tam pa naudu viņu atrisina. Un tur ļoti daudz, nu, es domāju, vēl ir jāizdara, lai šī ticība rastos. Un tas ir jautājums, kāpēc tam beidzās tās lietas, cik ilgi, un vai pēc tam nav pie tiem pašiem cilvēkiem tev jāiet, teiksim, uz vidu vēlreiz runāties par nākošajā mēnesī. Jā, atgriežās jau turpat. Es domāju, ka mums ir satvērnēts, bet mums ir tādi ļoti optimistiski tie respondenti, kur to izglītošanas nozīme uzsver, bet es domāju, ka īstenībā tas ir svarīgi, bet to nedrīkst pārspīlēt, jo diezvai ir daudz cilvēku, kuri nezina, kuri ir jāizglīto par to, ka tur dot kukuļus ir slikti vai ņemt kukuļus ir slikti vai ne. Tā kā vajag izglītot, bet tā atslēga varētu būt arī kaut kur citur citreiz.
Es domāju, viena ļoti svarīga lieta ir īstenībā, kas daudzām valstīm, kurās ir zems korupcijas līmenis, ir palīdzējis, tas ir spēcīgs profesionāls publiskais dienests valsts pārvalde, kurā nevar patvaļīgi jaukties politiķi pēc savām iegribām. Nu tā, lai mēs nevaram kaut kādus atsevišķus valsts pārvaldes segmentus pārvērst par kaut kādām barotnēm, noteiktām partijām vai noteiktiem kaut kādiem atsevišķiem pietuvinātiem uzņēmumiem un tā tālāk. Tā skaitā valsts uzņēmumus, lai nevarētu par tādām pārvērst. Tas ir ļoti svarīgi, tāds profesionāls, nepolitizēts valsts dienests, valsts aparāts, kurš strādā, teiksim tā, pareizi visas sabiedrības interesēs. Arī, protams, nav bez nozīmes tie sodi. Ir kādreiz, juristi kādreiz mīl pieminēt tādu jēdzienu soda neizbēgamība, kas, man liekas, ir labs kā juridisks jēdziens, bet nu, kā tāds rīcība politikas mērķis varbūt drusku utopisks. Ja mēs zinām, ka viena daļa korumpantu ir izbēguši no sodiem, un viena daļa korumpanta arī vienmēr izbēgs no tiem sodiem, ja, diemžēl. Bet man šķiet, ka ir svarīgi īstenībā varbūt drusku plašāk padiskutēt arī par to, ka, nu, saistībā, ka šī diskusija tagad notiek Eiropas Savienības līmenī, ir apspriešanas stadijā jauna direktīva par korupcijas apkarošanu, kur tai skaitā arī ir paredzētas normas, kas būtu saistošas visām Eiropas Savienības dalību valstīm, kas noteiktos gadījumos liktu pastiprināt tos sodus ar korupciju saistītiem noziegumiem. Un tur varbūt arī tā sodbardzība kādreiz ir no svara. Jā. Paldies. Jums pirms es dodu vārdu Intai, lai noslēgtu to visu par to, kādā virzienā knap tad varētu darboties. Gribu vēl, Kristīne, tev pajautāt, kā tev šķiet vai gadījumā nav tieši otrādāk jādara no Eiropas līmenī, jāiet uz ģimenes līmenī, un tas jau kaut kā varbūt jāsāk jau ar katru pašu? Es tā pacietīgi klausoties un mēģinot saprast, savilkt to kopā ar to savu prakses darbu un to realistisko to cilvēku, kur mēs reizēm tur nezinu, ko mēs no viņa esam iedomājušies dabūt ārā, tomēr atgriezīšos, kad lielākoties komentāros tas, ko es dzirdu, diezgan lielu mēģinājumu cīnīties ar sekām. Cilvēks pēc piederības sajūtas nekad nejutīs lojalitāti ne pret ko, lai ko jūs mēģinātu ar viņu izdarīt sodu sistēmu konceptuāli nestrādā. Viņa vienkārši iebiedē cilvēku un atņem viņam iniciatīvu. Un es nedomāju, ka mūsu valstī ir vajadzīgi pieaugušie cilvēki masveidā bez iniciatīvas, kuri visu laiku gaida iedrošinājumu kaut ko darīt. Tas ir veids, kā cilvēks attīstās. Viņš pārkāp noteikumus, tad viņš saprot sekas, tad viņš saņem atbalstu, kurš vēlams viņam palīdz saprast, un tas ir izglītības jautājums. Nevis vai korupcija ir laba vai slikta, bet kā es varu darīt savādāk, tas ir apziņas maiņas darbs, tas ir domāšanas maiņas darbs, kurš veido man cieņu gan pret savu partneri, gan pret valsti, gan pret institūciju, gan pret darbu. Līdz ar to es nesaredzu, kad skatoties uz to šādās nosodošās līniāla vērtību kategorijās, tas nevienu nav pasargājis ne individuālajā dzīvē no tā, kad lielākoties mēs visi atjēdzamies un arī runājot piemēram par to seksuālo krāpšanu, kas ļoti bieži tiek pārvērtēta, stipri pārvērtēta viņas nozīmība, piemēram, ja mēs ņemam divdzimumu attiecības, kas notiek finanšu ziņā. Tās manipulācijas, necaurspīdīgums, varas demonstrācija, kur liedz vienam no partneriem, vai atkal rada pārlieku lielu nevajadzīgu spiedienu vienam no partneriem kaut ko ņemt vai neņemt kaut kur publiskajā telpā. Tā kā tās ir cilvēciskas vērtības, kur ir jāmainās vērtību sistēmā. Un tad mums nevienu nevajadzēs ar pātagu kaut kur dzīt. Cilvēks ir zinātkārs un cilvēki, kuri ir vienkārši uz iniciatīvu, kuri ir pēc būtības nu, ar to izgudrotāju gēnu, viņi vienmēr līdīs tur, kur ir interesanti. Nu, viņi dabūs pa tiem nagiem. Nu, tas ir tas, kā cilvēks iet uz priekšu. Mums spuldzītes nebūtu, ja mēs būtu ar savu nosodījumu iebāzoši, es nezinu, kaut kur un nosodījumu.
Jā, nu tieši tā. Tā kā tas ir attīstības ceļš, man liekas, reizēm tā, nu tā drāma ap to visu, cik tas ir bīstam un cik tas ir šausmīgi, kā mēs tagad izputināsim to valsti. Jā, ja mums nebūs vērstības, mēs izputināsim, un tas ir arī tas, ko mēs redzam. Ja mēs nesapratīsim to, ka tas nav es un tā sabiedrība, vai es un tie korumpētie cilvēki, es un tie krāpēji, bet es sapratīšu, kur ir tas mans aizberga, tas lielais blāķis, kurā es neredzu to baļķi savā acī. Un vai tās ir tās vērtības, kurās es gribu dzīvot, vai tas ir tas, ko es gribu kultivēt, un vai tas ir tas, ko es gribu pārstāvēt arī sabiedrībā. Un ja nemainīšos es, tad ne sūdu tur es atvainojos par tiešumu, nekas ārpusē. Ļoti foršs tiešums, man ir ļoti forši akcentēt to attīstības ceļu, kurš noteikti, es saprotu, visu runātāju prāti ir tas punkts, kurā mēs pašreiz atrodamies. Mēs neesam ne galā vēl, ne arī pašā sākumā, jo ir bijis trakāk, par to mēs varam būt pateicīgi vispār tam attīstības ceļam, ka viņš kaut kādā virzienā uz gaismu iet. Bet ten Inta noslēgumā varbūt noapuļojot šo visu sarunu, kas ir tas knaba attīstības ceļš, kur jūs saredzat šobrīd to potenciālo risinājumu varbūt tai korupcijai? Potenciālie risinājumi droši vien tie ir dažādi risinājumi, tas nav tikai viens iespējamais risinājums, bet tas, ko es noteikti piekrītu Kristīnas domai, ka cilvēkam ir jāpaskatās uz šīm situācijām un vispār, ko viņš redz sev apkārt caur savu prizmu, caur savu, jāpadomā, jāatbild uz jautājumu, vai es gribētu būt tādā situācijā. Un tas, ko es arī teicu, ir jāmaina sava domāšana. Ai, nu tā jau tur ir pašvaldības nauda, ai, nu es jau neko, es klusēšu, jo mani tas neskar. To arī knaba aptaujas parāda, ka cilvēki, neiesaistās tajos gadījumos, kad viņus pašus personīgi tas neskar. Bet tā ir tāda, nu, tāda ļoti tuvredzīga domāšana, jo jebkuras koruptīvas darbības, jebkurā valsts amatpersona darbība personiskās interesēs skar mūs visus. Un tas ir stāsts par to, ka par cilvēku domāšanu, par attieksmi, par vērtībām. Tas, protams, nenotiks vienā brīdī. Bet runājot par ziņošanu, tas pirmais solis, tātad apzināties, ka tas, ko es iespējams esmu pamanījis, un to mēs redzam priekšvēlēšanu kampaņu laikā, mums cilvēki ļoti aktīvi ziņo, viņi nofilmē, viņi nofotografē, viņi vienkārši atsūta informāciju, viņi sūta drukātos izdevumus uz pārbaudi. Cilvēkam liekas, ka tur kaut kas varbūt nav tā, kā vajag atsūta. Un tas ir tas pamanīt, un ziņot. Un tas, kā mēs redzam vairāk šo te sabiedrības iesaisti, tā ir to, ko mēs jau pieminējām, tā jaunā tiešsaistes ziņošanas platforma, ar kuru mēs ļoti ceram, ka sabiedrība vairāk iesaistīsies. Arī aptauju dati rāda, ka cilvēki vairāk izvēlētos ziņot anonīmi, jo projām Ir iespējams šīs te bailes, kad pret ziņotāju. Ziņotāju vārds var nonākt atklātībā vai kādā veidā kāds var vērsties pret šo ziņotāju. Tātad mēs, protams, papildus arī dažādiem citiem izglītošanas pasākumiem, arī šī kampaņa būs izglītošanas pasākums, mēs redzam ziņošanas veicināšanu. Tātad tā ir arī attieksme paskatīties caur savu prizmu un noziņot. Un, kā es teicu, cilvēkam nav jābūt ekspertam. Ja viņš ir novērojis kaut ko iespējams pretlikumīgu, iespējams koruptīvu, iespējams kaut ko citu sliktu, izvēlēties ziņošanu vai nu sevi identificējot, vai ziņot anonīmi, vai, ja tas attiecināms ir uz trauksmes celšanas gadījumu, izvēlēties trauksmes celšanas kanālu. Un tas atšķirīgais vai tas pozitīvais mūsuprāt, ka cilvēks var sekot līdzi, viņš tad var, kā to teikt, viņš var justies iesaistīts vairāk šajā procesā. Nevis ai, nu es tikai noziņoju, kas tur tālāk notiek, bet viņš var sekot līdzi. Un tātad viņš jau uzņēmās atbildību par savu to informāciju. Un nu jā. Mm-hmm.
Paldies, Inta. Paldies arī visiem skatītājiem, kas piedalījās tiešsaistes aptaujā par tām iespējamajām stratēģijām un risinājumiem korupcijas apkarošanā. Un redzam, ka viennozīmīgi pirmajā vietā ir izglītošana. Es ceru, ka šī domnīca, šī tiešsaistes saruna arī jums bija izglītojoša un ļāva vairāk paskatīties uz sevi ierastajām lietām saistībā ar korupciju un viedokļiem par to no citas skatu punkta. Paldies visiem dalībniekiem, kas šodien varēja ierasties un piedalīties šajā pasākumā. Es ceru, ka jūs arī guvāt vērtīgas atziņas no tā, ko jūs kolēģi šodien pauda. Un jā, tad nu, aicināsim neklusēt par korupciju, būt godīgiem kā mazās, tā arī lielās lietās, ziņot par gadījumiem, kas laupa, iespējams mums visiem kopīgi un katram atsevišķi iespēja dzīvot labāk, labākā valstī. Un septembrī, tātad septembra sākumā visi tad gaidām jauno KNAB šo te ziņošanas platformu. Tāpēc arī sekojam līdzi mājaslapā knab.gov.lv un KNAB sociālajos tīklos informācijai, kas vēl sekos. Un paldies visiem dalībniekiem un paldies visiem tiešraides skatītājiem. Un uz tikšanos!